Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 1. Nodaļā. Nākamajā dienā Jānis redzēja Jēzu nākam pie viņa un sacīja, redzi, Dieva jērs, kas nes pasaules grēku. Šis ir tas, par kuru es teicu, pēc manis nāk vīrs, kurš ir pirms manis, jo viņš bija pirmāk nekā es, un es viņu nepazinu, bet tādēļ nācu kristīdams ūdenī, lai viņš tiktu atklāts Izrēlam. Un Jānis liecināja, es skatīju garu nonākam kā balodi no debesīm un paliekam uz viņa. Es viņu nepazinu, bet tas, kurš mani sūtījis kristīt ūdenī, man sacīja, uz ko tu redzēsi garu nonākam un paliekam. Tas ir tas, kas kristīs svētajā garā. Es esmu redzējis un liecinājis, ka šis ir Dieva dēls. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, sadari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Lai arī svētajos rakstos var atrast daudz un dažādus stāstus un notikumus, Bībele kopumā arī dzen veido savu lielo stāstu, kuram, kā jau katram labam stāstam, ir savs ievads, iztirzājums un nobeigums. Kāds Bībeles profesors ir pārliecināts, ka svēto rakstu lielā stāsta nobeigums ir atspoguļots un ieraugāms trijās vietās. Mateja evaņģēlija 25. Nodaļā, Romiešu vēstules 8. Nodaļā un Jāņa atklāsmes grāmatas 21. 22. Nodaļā. Un proti, šis lielā stāsta nobeigums vēstī par laiku piepildījumu ar kvalitatīvi citādāku dzīvi, kurā nebūs nāves un ļaunuma, kura būs pieejama absolūti visiem, kuri to vēlēsies, kuru caurstrāvos Dieva gaisma, kura savots būs Dieva jērs. Tā būs dzīve, kurā mēs dzīvosim ar pārliecību, ka esam Dieva bērni, jo mums ir dots paša Dieva gars, kas ļauj mums Dievu uzlūkot kā savu tēvu, kurš mīl visu savu radīto pasauli, to ir apliecinājis Jēzu Kristu, un no kura mīlestības mūs nespēj šķirt absolūti nekas. Tā būs dzīve, kuras kvalitāte beigu beigās būs atkarīga no tā, vai mēs būsim sapratuši un būsim spējuši īstenot Dieva valstības būtību. Proti, ka Dievs savā labvēlībā ir kopā ar katru cilvēku, ka Dievs ir klātesošs ikvienā cilvēkā un ka mums ir jāmācās šo Dieva klātbūtni ieraudzīt un sniegt cilvēkiem tādu pašu žēlastību, kādu to savā dzīvē saņemam no Dieva. Lai cik brīžiem varbūt Bībelē rakstītais neizklausītos sarežģīti, tās pamattēma, pamatvēsts ir ļoti vienkārša. Dievs ir labs pret visiem, mācies tāds būt arī tu, gan pret sevi, gan pret citiem. Un šādu attieksmi būs vieglāk īstenot tad, ja vispirms cilvēks Dievu labvēlību būs apzinājies pats savā dzīvē. Protams, tas vēl negarantē pozitīvu iznākumu. Kaut kādu iemeslu dēļ var gadīties tā, ka cilvēks piedzīvo to labvēlību un žēlastību, tā arī nespēja novērtēt.
nespēja tai atvērties un attieksmē pret sevi līdz cilvēkiem un Dievu, tā arī paliek nepateicīgs un savtīgs. Tā var notikt. Taču parasti patiesas mīlestības pieredze maina cilvēku uz labu. Nevienmēr ātri, nevienmēr uzreiz, bet tomēr maina. Un tādēļ bija nepieciešama Kristus dzīve, tādēļ bija vajadzīga mācekļu pieredze, un tādēļ kopš tā laika neiztikt arī bez labās vēsts pasludinājuma. Par to patiesībā arī viss Jāņa evaņģēlijs. Jāņa evaņģēlijs nevienmēr viegli uztverams, jo lieto dažādus simbolus, dažādus konceptus, kas lielākai daļai šodienas lasītāju nav zināmi un līdz ar to nelīdz galam saprotami. Nu, kaut vai šis viens teikums, ar kuru Jānis, kristītājs, raksturo sastapto Jēzu. Redzi, Dieva jērs, kas nes pasaules grēku. Ko Jānis ar to gribēja teikt? Vai mēs saprotam šeit lietotos jēdzienus? Grēks, pasaule, Dieva jērs. Kā mēs to saprotam? Kādā veidā Jēzus ir Dieva jērs? Ko nozīmē, ka viņš nes, jeb ir paņēmis prom pasaules grēku? Jautājumu patiesībā ir daudz, taču tajos iedziļināties un meklēt uz tiem atbildes, allaž ir bijis un joprojām aizvien ir būtiski. Tādēļ, ka runa ir par mūsu dzīvi, runa ir par mūsu attieksmi, par mūsu attiecībām ar sevi, līdz cilvēkiem ar pasauli. Tādēļ, ka Bībeles atsevišķajos un arī kopējā lielajā stāstā ir ierakstīti īsti un iedarbīgi risinājumi labākai, jēgpilnākai, drošākai dzīvei. Bībele rāda, ka cilvēka eksistencē piemīt kāda fundamentāla problēma, kura ir nepieciešams tikpat fundamentāls risinājums. Un mēs droši vien nebūsim pārsteigti, uzzinot, ka Bībele lieto vienu visaptverošu jēdzienu, lai raksturotu cilvēces pamat problēmu šo problemātisko stāvokli. Tas ir vārds grēks. Tā esot cilvēces pamat problēma – grēks. Būsim arī neskaitāmas reizes jau dzirdējuši, ka jaunās derības oriģināla valodā šis jēdziens ir atvasināts no procesa, kurā kāds aizšauj garām mērķim. Netrāpa. Varbūt speciāli, varbūt nejauši. Varbūt tieši otrādi. Mērķē ļoti rūpīgi, dara visu, lai trāpītu, bet beigās tomēr aizšauj garām. Tātad neizdara tā, kā gribētos, kā vajadzētu, kā bija paredzēts. Kaut kas ir nogājis greizi. Kaut kas būtisks nav izdevies. Protams, netrāpīt mērķī ir metafora. Tas ir tāds tēlains izteiksmes veids, ko varētu attiecināt uz jebkuru situāciju cilvēka dzīvē. Taču Bībeles autori jau nerunā par jebko. Viņi taču cenšas aprakstīt kādu konkrētu, reālu, visai cilvēcei nozīmīgu problēmu. Jo Jēzus taču ir Dieva jērs, kas nes visas pasaules grēku. Runa tā tad ir par kādu visaptverošu problēmu, kas attiecas uz ikvienu cilvēku. Jo mēs taču ikviens dzīvojam un atrodamies šajā pasaulē. Cita starpā, gan jau būsim arī neskaitāmas reizes dzirdējuši, ka jaunās derības kontekstā pasaule vienmēr ir
mūsu pašu veidotā pasaule. Jeb vienkārši sakot, sabiedrība. Runa nav par dabu, floru un faunu. Runa ir par pasauli, kuru veido cilvēks, kuru veidojam mēs paši. Protams, ka abas pasaules pārklājas, jo cilvēkam ir plāni arī attiecībā uz dzīvo dabu. Taču šis konkrētais grieķu vārds kosmos vienmēr Bībelē norāda uz cilvēka veidoto pasauli un tām likumsakarībām, kuras mēs esam ielikuši savas sabiedrības pamatos, saskaņā ar kurām esam izvēlējušies savu dzīvi dzīvot. Tad lūk, ar šo pasauli kaut kas pamatīgi nav kārtībā. Šī pasaule, sabiedrība, kuru kopīgi veidojam, netrāpa mērķī. Nu, laikam jau Dieva dotajā mērķī. Jo, ja runa būtu par paša cilvēku uzstādījumiem, nu, tad jau mums kā pašiem šīs pasaules arhitektiem droši vien nebūtu nekāda grūtība šo to mazliet piekoriģēt, kaut ko pārplānot un trāpīt tajā mērķī. Bet runa laikam ir par kaut ko, ko cilvēks pats līdz galam neredz, neapjēdz, neprot, jo Dieva uzstādītais mērķis ir tālāks. Dieva noliktais standarts ir augstāks, nekā cilvēks pats ir spējīgs to piepildīt. Taču pamanīsim arī šajā gadījumā es lietoju tēlainu valodu, kur var viegli pārprast un attiecināt uz jebko. Taču grēks ir īsts, problēma ir reāla. Kas tā ir? Jāņa pirmajā vēstulē mēs varam lasīt, ka katrs, kas grēko, pārkāpj likumu, jo grēks ir nelikumība. Jānis šeit nerunā par daudziem likumiem. Viņš nerunā par bauslību kopumā, kurā bija, kā mēs zinām, vairāk nekā 600 dažādu normu un priekšrakstu. Jānis šeit atsaucas uz paša Kristus doto likumu. Mēs atceramies, es jums dodu jaunu bausli, jeb jaunu likumu. Mīliet cits citu. Kā es esmu mīlējis jūs, tā arī jūs mīliet cits citu. Ja jums būs mīlestība savā starpā, visi zinās, ka jūs esat mani mācekļi. Varētu domāt, ka tā ir tikai tāda Jāņa specifiska interese un interpretācija šādā veidā runāt par Dieva dotiem likumiem. Taču nē, arī apustuls Pāvils apstiprina, ka visu Dieva doto likumu mērķis ir viens vienīgs. Kas otru mīl, ir piepildījis bauslību, jo baušļi nepārkāp laulību, nenogalini, nezods, neiekāro, un ja vēl ir kāds cits bauslis, tie visi kopā izsakāmi šajā vārdā – mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Mīlestība tuvākiem ļauna nedara. Tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. Nu lūk, tādēļ arī Jānim tā lieta ir pavisam skaidra, un viņš vēstulē atgādina saviem lasītājiem. Šī ir tā vēsts, ko jūs esat dzirdējuši no iesākuma, lai mēs mīlam cits citu. Ne tā kā Kains, kas bija no ļaunā, un nokāva savu brāli. Tātad, viņa izpratnē, tas ir tikai loģiski, ka tas, kas dara grēku, respektīvi nemīl, jeb dara ļaunu savam tuvākajam, tas, kas dara grēku, ir no velna, jo velns grēko jau no paša sākuma, un Dieva dēls tādēļ ir parādījies, lai izjauktu velna darbus.
ik viens, kas dzimis no Dieva, nedara grēku, respektīvi mīl, jeb dara labu savam tuvākajam. Vienkārši sakot, cilvēces pamatproblēma ir cilvēku savstarpējās mīlestības trūkums. Tas ir pasaules grēks. Tā dzīvojot, cilvēce netrāpa mērķī, kuru tai ir nospraudis Dievs. Un šai cilvēces pamatproblēmai Dievs piedāvā risinājumu – Dieva jēru. Jērs, kā zinām, bija dzīvnieks, kuru ne tikai lietoja uzturā, bet arī upurēja reliģiskās ceremonijās. Jēram, protams, neviens neko neprasa. Dzīvniekus vienkārši audzina, nokauj un izmanto dažādām vajadzībām. Viņu izjūtas, viņu pārdzīvojumi, viņu pretošanās nāvei, tas nevienam neinteresē. To parasti neviens neņem vērā. Kā ir ar Jēzu? Vai arī šajā gadījumā ir izaudzēts jērs, kuru šoreiz pats Dievs ir nolēmis nokaut un izmantot savām vajadzībām, pašam Jēzum neko neprasot, viņa izjūtas vērā neņemot? Vai varbūt Dieva jērs tieši tādēļ atšķiras no cilvēku jēriem, ka viņš ir pavisam citādāks. Un tieši šīs citādības dēļ viņš arī kļūst par pasaules pestītāju. Proti, Dieva jērs ir no citas pasaules. Dieva jērs ir no Dieva valstības, no pasaules, kuru caurstrāvo un kuras pamatā ir mīlestības likums. Jā, viņš ir jērs, tādā ziņā, ka viņš arī tiks cilvēku nokauts, lai tādējādi izreaģētu cilvēku uzkrātās dusmas, stresu, agresiju. Jā, viņu kā tādu jēru savāks, sasies un nokaus. Taču tajā pašā laikā viņš ir no Dieva, jo nes sevī un savā attieksmē paša Dieva mīlestību. Jā, ne bez iekšējām bailēm un cīņām ar saviem izdzīvošanas instinktiem, taču viņš iet šo nāves ceļu labprātīgi, lai līdz galam liecinātu par Dieva labvēlību un lai tieši caur savu labprātīgo upuri darītu pieejamu šo piedošanas mīlestības pieredzi visiem, arī saviem gūstītājiem, arī saviem kāvējiem. Un tieši tādēļ Jānis savā vēstulē rakstīja. Mīlestību mēs esam iepazinuši no tā, ka viņš savu dzīvību par mums ir atdevis. Bērniņi, nemīlēsim ar vārdiem un ar mēli, bet ar darbiem un patiesību. Jānis saprata, tikai tā, tikai caur reālo dzīvi mēs iepazīstam, ka Dievs ir labs. Un tikai tā, caur reālo dzīvi, mēs varam mācīties būt labi arī paši, gan pret sevi, gan viens pret otru. Citiem vārdiem, mīlestības un žēlastības motivēta rīcība. Ir ceļš un mērķis vienlaikus. Un Dievs no savas puses allaži ir gatavs sniegt mums pirmo impulsu, to pirmo vajadzīgo impulsu, to pirmo pieredzi, lai mēs šo ceļu varētu uzsākt. Āmen.